Jēkabpils centrā Daugava jau brīva no ledus, tikai gar krastiem sanesti lieli ledus gabali un vižņi. Ūdenim atkāpjoties, uz kreisā krasta aizsargdambja sāk parādīties dzīvība, lai gan cilvēku plūsma pagaidām ir ļoti niecīga. Dambis, kas plūdu dienās tika labots un stiprināts, pateicoties intensīvajiem glābšanas darbiem, ir izturējis pārbaudījumu. Tomēr pagaidām pa to nav ieteicama pārlieku intensīva pārvietošanās. Tā kā ūdens ir nokrities pietiekoši zemu un spiediena šobrīd uz dambi nav, tad visi tie mūsu darbi, kas ir veikti, padara to pietiekoši drošu kājām gājai kustībai. Bet lūgums būtu ievērot iedzīvotājiem to, ka vēl notiek plūdu seku novēršanas darbi, tātad tiek pārpumpēšanas darbi notiek no pagrabiem, no dārziem, zvanītāju ielas, mikrorajons un viss. Tāpēc lūgums būtu šobrīd pēc iespējas mazāk izmantot dambi, lai netraucētu šos darbus. Labāk rasta dambis ir tas, pa kuru jūs varat pārvietoties, un viņš ir izturējis pietiekoši labi, jo viņam ir mazliet cita konstrukcija, un droši vien, kad arī tās visas fotogrāfijas, ko cilvēki vēlas ar šo stihiju nofotografēt, to var izdarīt no labāk rasta dambja. Kreisā krasta aizsargdambis plūdos ir pamatīgi bojāts. Pašvaldībā uzsver, ka tas būtu jābūvē no jauna, bet par to tiks lemts vēlāk, kad būs pagājis ziemas periods un varēs rūpīgi izvērtēt dambja stāvokli. Tomēr jau tagad ir skaidrs, ka dambim ir pietiekami nopietni bojājumi visā garumā. Novērtēsim stāvokli un tad skatīsimies, kādi ir tie darbi, ko mēs varam izdarīt. Ministrijas ir solījušas, ka būs iespējams varbūt fondu līdzekļi aizsargbūvju sakārtošanai. Noteikti, ka darbosimies arī šajā virzienā, jo mums ir jānodrošina tā, lai šis dambis būtu mūsu balsts un drošība arī turpmāk. Vienlaikus vietvarā uzsver, lai uzbūvētu tādu dambi, kas pasargātu no plūdiem vismaz nākamos 100 gadus, būtu jāiegulda gan ilgs laiks, gan lieli finanšu līdzekļi. Tāpat jāņem vērā, ka nauda nepieciešama arī citu plūdu seku novēršanai. Jēkabpilī un apkārtējos pagastos ir bojātas gan ielas, gan citi infrastruktūras objekti, kas arī būs jāremontē. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.